So, dear colleagues, it is my great pleasure to give the floor to Madame Geraldine Malieu. Yeah? Geraldine, the floor is yours. And good morning to all of you. I hope Paldies you... un labrīt visiem klausītājiem. Ceru, ka varat dzirdēt mani pietiekami labi. Par cik nekādu signālu nav, tad es pieņemu, ka jūs varat dzirdēt mani ļoti labi un varat redzēt arī savos ekrānos manu prezentāciju. Godātie ministrs kundze, profesor Bērziņ, profesor Steinbuka, godātie klātsoši, liels paldies organizatoriem par to, ko uzaicinājāt mani uz 4. Produktivitātes dialogu, ko organizē Latvijas produktivitātes padomu. Man ir prieks piedalīties šīs dienas dialoga un neskatoties to, ka pieklaus attālināti, lai pastāstītu jums, kā Eiropas Savienība skatās uz Eiropas Savienības konkurētspēju un Nacionālo produktivitātes padomu ložu ģeopolitisko situāciju sasprindzināšanās, jeb sarežģīšanās pēdējos gados un novedus pie strauju elektroenerģijas cenu kāpumu, kā arī sabiedrības pārmaiņām, ko ir prasījusi arī ekonomikas zaļi, arī vairāk domāt par ekonomikas produktivitāti un konkurētspējas, līdz ar to atskatīšos uz tradicionālajām Eiropas Savienības ekonomikas produktivitāciju konkurētspējas problēmām, parmāšu arī, teiksim, kā tas varētu ietekmēt nākotnē, tātad ekonomikas zaļināšana un nākotnes situācija un parunāšu arī par to, kāda ir šo te padomu loma tālākajā politiskajā dialogā un kā stiprināt šādu padomju lomu tālākajās diskusijās. Konkurētspēja, kā jau tik vairāk kārt minēts, ir tiešām ļoti daudzpusīgs jēdziens. Bieži vien par konkurētspēju mēs runājam daudz dažādos kontekstos, tādēļ ir ļoti svarīgi saprast, ko mēs precīzi saprotam par konkurētspēju, lai nebūtu nekādu pārpratumu par to, kā mēs izmantojam šo jēdzienu. Ir faktiski divas šī jēdziena skaidrojumi. Viens no skaidrojumiem ir tāds, ka konkurētspēja ir valsts spēja konkurēt starptautiskos ārējos tirgos, nu, tātad šajos ārējos apstākļos, tātad, kas ir ārkārtīgi svarīga ekonomikas ilgtspējai, tekošā konta, bilans šeit ir svarīga un arī tātad cenu un izmaksu līdzsvars šeit ir svarīgs. Tā ir viena definīcija. Otra ir varbūt tāda plašāka un garāka. Otra šī definīcija nosaka, ka konkurētspēja ir valsts spēja paaugstināt dzīves standartus ilgtspējīgā, jeb stabilā veidā un stabilitāte, jeb ilgtspējība šeit ir svarīgākais un tam, te, protams, svarīga loma ir produktivitāte diviem esotēļ, tādēļ, ka produktivitātes pieaugums ne tikai nu, tātad paaugstina, tātad, jeb samazina šīs te izmaksas salīdzinājumā ar konkurētiem, bet arī, nu, tātad, palielina iedzīvotāju ienākums, līdz ar to produktivitātes pieaugums ne tikai nodrošinās ekonomisko ilgtspēju, bet arī sociālo un vidas ilgtspēju, kas kļūst arvien svarīgāks mūsdienu apstākļos un tālākajos slaidos. Es tad varbūt arī pastāstīšu par to, kā konkurētspēja tātad nu, ir attīstījušies šajos virzienos, ko tikko raksturoju. Ja mēs atskatāmies, teiksim, uz statistiku, tad mēs varam redzēt Eiropas Savienībai, ir gājis diezgan labi, ja mēs runājam par izmaksu konkurētspēju, to var redzēt šajā grafikā pa kreisi, kur mēs varam redzēt reālo efektīvo valūtas kursu. Mēs redzam, ka Eirozonā un Eiropas Savienībā, nu tātad to jūs varat redzēt ar sarkano melno šo te līkni, ir bijis diezgan stabils un faktiski kopš 90. Gadiem šis kurs nav mainījies. Un to jūs varbūt nevarat šeit redzēt, bet gribētu minēt to, ka kopš 2022. Gada tātad Eirozonas tekošais konts kopumā ir bijis stabils vai ar pārpalikumu salīdzinājumā ar laiku 90. Gados, kur piemēram ASV tekošā konta deficīts kopš 90. Gadiem ir bijis visu laiku Eiropas ekonomika arī ir cieši integrēts starptautiskajā tirgu, pasaules tirgu, tātad tas nozīmē, ka šai ziņā mēs arī esam konkurētspējīgi. Nu, ceturtais šis te aspekts, eksports, tātad to jūs varat redzēt
raksturot šajā labajā pusē. Mēs redzam, ka Eiropas Savienības ražotāja preču tirdzniecība ārējos tirgos ir pēdējos gados bijusi diezgan stabila. To mēs varam attiecināt gan uz Vāciju, tātad ar šo te melno līkni. To pašu mēs varam teikt arī par Franciju un Itāliju, kas varbūt nedaudz zaudējuši savas pozīcijas, tātad pirms šīs te globālās krīzes tomēr saglabājuši labu stāvokli pasaules tirgu. Bet nu, mums veicās daudz sliktāk, teiksim, citos aspektos un citos jautājumos, ja mēs runājam par produktivitāti un to ietekmējošiem faktoriem, kurš 90. Gadiem Eirozona ir atpalikusi no ASV par 20%, ja mēs runājam par darba spēku produktivitāti, tas ir labi raksturots kreisajā pusē šajā esošajā grafikā, kur salīdzināti ir darba spēku produktivitāti ASV. Un Eiropas Savienībā mēs sākam ar apmēram 100, tātad ap 90, esam šobrīd nokrituši zem 80. Tātad tas ir pamatojums ar diviem iemesliem. Tādēļ, ka nu, kritās tātad mūsu produktivitāte pirms globālās krīzes un tāpat tās arī trūka investīcijas pēc šīs krīzes nospus. Mēs varam redzēt, ka Ķīna, kas ir šeit parādīta ar celteno līkni, tātad, tā ir samazinājuši šo te atpalīdzību produktivitātes ziņā no Eiropas Savienības un ASV, pat neskatoties uz to, ka ienākums vien iedzīvotāji tomēr ir krietni zemāk Ķīnā. Vēl viens konkurētspēju raksturojuši faktors no produktivitātes viedokļa ir ieguldījumi jeb finansējums zinātniskajām izpētēm un izstrādām no procentuālā izteiksmē no IKP. Jūs redzat, ka Eiropas Savienība ir 1% zemāk nekā ASV. Jūs redzat ASV, tātad ir šī zilā līkna Eiropa un tātad Eirozona ir sarkanā melnā līkna. Mēs līdzīgi kā Ķīna tērēm. Nu šos te līdzekļus uz zinātni. Nu, no finansēšanas viedokļa arī riska kapitāla pieejamība Eiropas Savienībā ir vājāka nekā, piemēram, ASV, šis riska kapitāla tirgus ir mazāks. Nu, ja mēs runājam par inovācijām, tad jāskatās arī uz patentu skaitu Eiropas Savienības uzņēmumi. Inovācijas ziņā uzstrāda vājāks rezultāts nekā Japāns jeb ASV. Uzņēmumi, ja skatāmies uz publikāciju skaitu, patentu pieteikumu skaitu, ko varam redzēt tātad šajā grafikā reisi, mēs varam redzēt, ka Eiropas Savienība un Japāna faktiski šeit dominē šajos rādītājos. ASV dominē, Japāna dominē šajos rādītājos, Eiropas Savienība ir daudz zemāk šeit gan mākslīgā intelekta, gan robotikas, gan mākoņa skaitļošanas, gan arī citos parametros, kas ir ārkārtīgi svarīga digitalizācija. Nu, labajā pusē grafiks parāda labāku situāciju, mēs runājam par zaļajiem patentiem, šeit Eiropas Savienībā ASV ļoti līdzīgi rādītāji, kas tomēr ir stipri zemāks zem par Japānā uzrādītajiem. Un to ņemot vērā, Eiropas komisija ir nolēmusi cīnīties ar ilgtermiņu barjerām, tātad produktivitātes barjerām, tātad ar uzraudzības procesu mēs esam arī ieteikuši virknim ieteikumiem Eiropas Savienības dalību valstīm attiecībā uz produktivitātes reformām, kas ir jāveic, un šeit ir trīs dažādu grupu pasākumu uzņēmējdarbības vīdes uzlabošana, piemēram, atceļot, teiksim, kaut kādas nevajadzīgas prasības, jeb šķēršļus dažādās regulētajās profesijās, juristi, grāmatvēži, arhitekti, piemēram. Šeit būtu, piemēram, tāpatās arī padarīt prasības atklātākas un padarīt iepirkums konkurētspējīgāks, samazinot administratīvās prasības pie uzņēmējiem un tā tālāk tā joprojām. Otrs svarīgs ieteikums, ko mēs esam izdarījušies, mēs esam kopumā aicinājuši dalību valsts stiprināt to zinātnisko pētījumu un izstrāžu sistēmas, nu, piemēram, uzlabojot šo te sasaisti starp pētījumiem un uzņēmumu vajadzībām, vai arī, piemēram, veicinot šo te zināšanu pārnest no augstākās izglītības uz praksi, jeb nozarēm, tāpat tas arī aicinot mazos vidējos uzņēmumus kļūt inovatīvākiem, tāpat arī mēs esam ieteikuši attīstīt arī cilvēku kapitālu, piemēram, nodrošinot tātad darba spēku nepieciešamās kvalifikācijas un zināšanas, tātad, lai nebūtu šis te darba spēku trūkums un turpinātos zaļā un digitālā transformācija. Un šie jautājumi ir tie, ar kuriem daudzām Eiropas Savienības un Eiropas Savienības dalību valstīm ilgstoši nav veicies labi. Mēs tāpat arī uzstājam uz to, cik svarīgi ir padziļināt vienotā tirgus, vienotā finanšu kapitāla tirgus integrācija, kas ir svarīga tātad ekonomikai piegāžu ķēdēm un tāpat tas arī finanšu pieejamībai tīpaši maziem vidējiem uzņēmumiem, kas vēlās būt inovatīvi. Papildus šīm te kopējām problēmām, jeb tendencēm, kuras es jau pieminēju gadu gaitā, Eiropas Savienība ir sastapusies ar jaunām
konkurētspējas problēmām, kas ir ietekmējis produktivitāti, tāpat tās arī tirdzniecības un investīciju izmaksas. Šeit esmu minējis trīs galvenos faktors. Pirmkārt, mums ir jāsaprot, kā mēs varam panākt to, ka mēs ļoti veiksmīgi pārējām uz zemogļa saimniekošanu, tāpat laikā nenosmacējot ekonomisko izaugsmi pirmām kārtām. Otram kārtām, ņemot vērā ģeopolitisko spriedzi, mums ir jādomā par to, kā mēs varam nodrošināt savu strateģisko autonomiju, tāpat laikā mazinot efektivitātes, varbūt kaut kādus zaudējumus, ko tas varētu nest, un saglabājot tātad šo te daudzpusējā dialogu formātu. Trešais būtiskais uzdevums ir mazināt tātad augstu cenu ietekmi uz uzņēmumiem un to konkurētspēju, tāpat laikā nodrošinot to, ka valsts finansējums tiek efektīvi izmantots un zaļā pārējā notiek. Nu, un kā mēs redzam šajos grafikos, strauji augošās elektroenerģijas cenas 2022. Gadā ir nodošas pie tā, ka Eiropas tekošais konts ir sarkanajā zonā, kur tas nav bijis vairākas desmitgadus, daudzu valstu ekonomikas cieta no tā un varbūt nevienāda, bet kreisajā pusē mēs varam redzēt, ka Latvija tātad no šiem te cenām ļoti stipri cieta dēļ tās energobilances tātad un pārmaiņam, kas notika 2022. Gadā. Un šī te asimetrija, ko mēs varam novērot, nu, ir atkarīga no valsts ekonomikas atvērtības, kā arī energobilances, un atkarības no nu, tātad energo ražotājiem konkrētiem, kā arī Eiropas enerģētikas tirgus dažādiem šķēršļiem. Elektroenerģijas cena, kā jūs redzat, tiešām ļoti strauji pieauga 2022. Gadā, kopš tā laika tā ir kritusies, neskatoties uz to, tomēr cenas saglabāsies augstā līmenī, salīdzinājumā ar pirmspandēmijas periodu, vismaz tāds ir pārskatāmā nākotnē, un noteikti būs augstāks nekā ASV, un šajā grafikā jūs to varat ļoti labi redzēt ASV, jo projām tātad ir konkurētspējīgāk, ja mēs runājam par elektroenerģijas cenām salīdzinājumā ar Eiropas Savienību un arī patiesībā Japānu un Ķīnu, un to mēs lielā mērā varam skaidrot ar to, ka viņiem ir lielāks radošanas jaudas, kur tiek izmantots fosilais kurināmais. Eiropas Savienība šeit ir dzelta no ASV ar zilo, šeit jūs redzat elektroenerģijas cenas tātad pa kreisi un gāzes cenas pa labi. Šis atšķirīgās cenas, protams, ietekmē Eiropas ražotāju konkurētspēju un nozīmē to, ka eirozonai kopumā tātad ir sliktāks pozīcijas āre uz tirgus. Nu, ņemot to vērā, Eiropas Savienība ir realizējusi virkni dažādu pasākumu, lai šīs barjeras jeb šīs problēmas pārvarēt, tad, ko mēs esam izdarījuši, pirmkārt, mēs esam atraduši resursus tātad reformām un investīcijām, kas ir vērsts uz to, lai notikt ātrāk šī zaļā transformācija, digitālā transformācija. Mēs esam ne tikai radījuši atjaunošanas un noturības mehānismu, bet arī dažādas investīciju programmas priekšstā, tāpat arī virkni tātad institūti tiek realizēts rēģēt šo te enerģetikas krīze arī Power EU, tātad arī tiek daļai finansēta no atjaunošanās noturības mehānismu, tāpat tās arī mums ir Eiropas Savienības enerģētikas platforma, tāpat tās arī saules enerģijas strateģija ir tikus atjaunota, tāpat tās arī mēs esam dažādas tirgus atbalsta pasākumus paredzējuši, arī elektrības tirgus struktūra arī mainījuši, tāpat tās arī valsts atbalsta nosacījums, tāpat esam atbalstījuši arī zinātniskās izpējas izstrādes, izveidojot tātad valsts atbalsta programmas un precizējot tātad valsts atbalstu kopējā interešu, Eiropas interešu projektos, piemēram, digitālajā un vidas aizsardzības jomā, tāpat mēs esam arī atbalstījuši zaļās nozares, tātad pieņemot tā saucamo Eiropas zaļā kursa rūpniecisko plānu. Neskatoties uz to, minētās problēmas, ko es pieminēju savā prezentācijā, protams, nepazudīs vienā mirklī, tādēļ arī politikas veidotājiem būs jāpieņem diezgan daudz sarežģītu lēmumu. Gribētu pievērst jūs uzmanību četriem šādiem lēmumiem, jeb jautājumiem. Pirmkārt, jautājums par to, vai vajadzētu realizēt aktīvāku rūpniecisko politiku tieši nu, zaļajās nozarēs, digitālajās nozarēs, var arī ļaut tirgus mehānismiem to ietekmēt, tātad ņemot vērā to, cik liela ir nenoteiktība ārpus Eiropas Savienības. Nu, mēs varam līdz ar to vairāk atbalstīt tātad mūsu zaļo un digitālo jomu,
bez atbalsta attiecīgi, tātad viņi nu, tātad droši vien, ka neuzradīs tik labus rezultātus kā citi. Tieši tāpat laikā valsts pārvaldes nozarē nu, varbūt neizdodas tik labi, teiksim, ar šādu risinājumu realizēšanu, tādēļ dalību valstīm šī rūpnieciskā politika būs tomēr jāizstrādā pašām, tātad saglabājot tomēr šo te konkurētspēju Eiropas kopējā tirku. Nu, un tāpatās mums ir jādomā arī, kāda būs budžeta lēmuma, tātad cik daudz no budžeta mēs tērēsim, lai atbalstītu uzņēmumus, kur sastopās ar augstu elektroenerģijas cenu problēmu. Nu, tas var patukšot budžetu, un līdz ar to nebūs līdzekļi citiem produktivitātes pasākumiem, kas arī ir svarīgi. Tas varat arī tāpat laikā arī palielināt šo te pārēju, tātad uz zaļo ekonomiku, tātad un tāpat tās arī, nu, teiksim, tas arī būtu, teiksim, tāda nepārprotama norāda uz to, ka nav šī te atbalsta, tas palielinātu, tātad šo te zaļināšanu. Nu, trešais svarīgais jautājums, kas būs jāpieņem politisko lēmumu pieņēmumu, kā samazināt atkarību no trešo valstu piegādātājiem, saglabājot sadarbībai ar draudzīgām valstīm. Mums ir jāatrod ātrāk risinājumu, kā, teiksim, atbrīvoties no pilnīgas atkarības no citām valstīm. Mums ir jāsaprot, tātad, kā mēs turpinām ražot, tātad kļūstot neatkarīgi no ārējiem piegādātājiem, tāpat laikā saglabājot mūsu sasaisti ar globālo sistēmu, kas ir daudz efektīvāk. Nu, un visbeidzot šeit gribētu pieminēt digitālo transformāciju, digitalizāciju, protams, sola daudz efektivitātes un arī produktivitātes iegumu, jo šī te produktivitāte tātad ir būtiski augus, piemēram, IT sektorā, bet tas palielina mūsu atkarību no citu valstu IT uzņēmumiem, vienkārši tirgus procesi tā darbojās, palielinoties atkarībai no ārējiem atkal piegādātājiem, pakalpojumu sniedzējiem, uzkrītās produktivitāte un mūsu digitālais sektors līdz ar to varbūt attīstās lēnāk, tāpēc jāskatās ir kā veicināt šo te digitalizāciju, nepalielinot pārmērīgi mūsu atkarību no ārējiem IT pakalpojumu sniedzējiem, kas attiecīgi samazinātu tātad inovāciju straujumu Eiropas Savienībā. Kas noved mani pie trešās manas prezentācijas tēmas, te produktivitātes padomi, loma. Nu, ņemot vērā visas šīs problēmas, ko es mēģināju raksturot, ir ļoti svarīgi panākt to, ka Nacionālās produktivitātes padomas aktīvāk iesaistās tātad šī brīža problēma analizēšana un diskusijās par to pārvarēšanu. Nu, 2023. Gada šajos padomju ziņojumos, tātad jūs redzat šeit ir tie vārdi, kas parādās biežāk. Šeit mēs redzam, teiksim, vairāk tātad šī brīža situācijas galvenās problēmas, elektroenerģijas cenas, zaļināšana, digitalizācija, automatizācija, mākslīgais intelekts. Nu, un tad pievērsīšos varbūt vairāk tātad, ko šīs padomas ir secinājusi. Piemēram, Dānijas un Francijas tātad ziņojumēs mēs varam redzēt, ka enerģijas cena ietekmes produktivitāte ir bijusi liela, tur tāpat tās arī tiek norādīt dažādi politiskie līdzekļi, kā tātad dekarbonizācija veicināt Dānijas, piemēram, ziņojumā parādās tas, ka, teiksim, automatizācijas ietekmes produktivitāte un nodarbinātība ražošanās nozarēs ir bijusi diezgan liela, tātad arī Austrijas ziņojumā, piemēram, parādās jautājumi, kas ir saistīti ar rūpnīcisko politiku un tāpat tās arī integrācija globālajās piegāžu ķēdēs. Grieķijā tiek pētīts mākslīgais, piemēram, intelekts, tātad, nu, tās ir tās tēmas, kas parādās visos ziņojumos attiecībās konkurētspēju un produktivitātes faktoriem, piemēram, Latvijas ziņojumā rādīt šie te konverģences rādītāji ar Eiropas Savienības vidējiem, tur ir diezgan plaši analizētas investīcijas un tā šķiet Latvija. Vācijas, piemēram, ziņojumā savukārt tiek skatīts, vai ir iespējams aizvietot tātad šo te darba spēku pietiekami efektīvi, ņemot vērā darba spēku novecošanos. Somijas ziņojumā, piemēram, tiek skatīt darbinieku nepietiekamības problēma, piemēram, īrijas savukārt ziņojumā tiek skatīts, kā, teiksim, šis te finansējums maziem vidējiem uzņēmumiem varētu tikt nodrošināt zinātniskiem izstrādēm un pētījumiem. Nu, tie ilgtermiņa struktūrālie jautājumi, kur valsts pievēršās tātad šajos ziņojumos, tāpat laikā analizējot arī šī brīža politiskās
problēmas, jeb izaicinājums, un tādā ziņā noteikti varētu atvieglot politisko lēmumu pieņemšanu. Neskatoties uz šo te milzīgo darbu, kas ir paveikts, tomēr ir virkne uzlabojumi, kas ir saredzami, jeb kas varētu notikt šajā Nacionālo produktivitātes padomju darbā. 16. gadā, kā jau tika minēts, tika ierosināts dalību valstīm, izveido šīs Nacionālās produktivitātes padomas. Tās ir izveidotas tikai 18 tomēr dalību valstīs. Visos gadījumos, bet ne visos, šīs padomas principā nu, tātad darbojas ļoti līdzīgi tam, kā to sākotnēji 16. Gadā Eiropas komisija ieteica, taču ir diezgan būtisks atšķirības, tad to, kā šīs padomas darbojas, kāda ir to struktūra dažādās valstīs, un šeit ir saredzami vairāk uzlabojumi. Mums ir arī ziņojums attiecībā uz šo te padomu izveidi, un tur ir norādīts lietas, kas ir jāuzlabo piemēram. Ir Eirozonā trīs valstis, Igaunija, Spānija un Itālija, un sešas ne-Eirozonas valstis, Bulgārija, Čehija, Ungārija, Polija, Zviedrija, valsts, kurās nav padoms, un neskatoties uz to, ka šis te tīkls tātad ir pieaudzis, tātad no 16 uz 19 valstīm, tātad trīs gadus pēc tātad šodien ietiekuma izdarīšanas kopējais tomēr, Padomju skaits ir apstājies pie 18 un jaunas padomjas 2022. Gadā, piemēram, vai 23. Gadā nav izveidotas. Turklāt ne visām šīm padomēm ir nodrošināta pietiekama neatkarība. Nu, sešām padomēm, piemēram, nav skaidri norādīts, ka tās ir nu, savā darbībā neatkarīgas. Nu, tā ir problēma. Turklāt mēs varam redzēt, ka 10 šādas padomas savā nolikumā nav norādījuši, teiksim, tātad, kāda ir kritērija tātad dalībnieku uzņemšanai šai te padomē noplašinās kvalifikācijas pieredzes viedokļu, tāpat tās arī padomas, kurās netiek nodrošināta informācija, kas svarīga padomas locekļu pildīšanai. Nu, tie tie secinājumi, ko mēs varam izdarīt, skatoties uz esošu padomu darbību nu, un salīdzināt to ar komisijas ieteikumiem. Tāpat attiecībās produktivitātes padomēm, kur ir ietvērta arī papildus kritērija, papildus Eiropas komisijas izvirzītajiem kritērijiem attiecībā uz šo padomu darbības efektivitāti. Šeit mēs arī varam redzēt, ka nu, arī šie kritērija netiek pildīti vienmēr pilnībā. Nu, pirmais tātad kritērijas ir saistīts ar padomas resursiem un to pietiekamību, nu, tātad, lai tā varētu stabili darboties un padoma attiecīgi ir izteikusi savus ieteikumus attiecībā uz padomēm un to nodrošināšanu ar pietiekamiem resursiem. Mēs varam redzēt, ka tikai pusēji no padomiem ir savi budžeti un pietiekami līdzekļi mazākā pusē patiesībā, kur savukārt ir citi gadiem, kad šīs te padomas lielā mērā ir atkarīgs no finansējuma, ko nodrošina, teiksim, šis te institūts, tātad jau organizācija, kurā tie atrodas, ja viņiem ir kaut kāda papildus speciālie fondi, nav savu budžetu. Latvijas, piemēram, gadījumā arī, nu tātad šī te padomas darbība tiek finansēta no projekta, budžeta, projekta līdzekļiem, līdz ar to tas rada jautājums, vai stabils budžets šīm te padomēm un stabils finansējuma avots, tomēr nenodrošināt stabilāku padomju darbu un pēdējā seminārā, kur mēs pārnējām šos jautājumus ar padomēm, vairāk valsts padomas arī norādīja, ka nu, stabila budžeta trūkums, protams, lielā mērā ietekmē to darbu rezultātus. Nu, otrs jautājums, kas arī nu, tātad profesionālajā literatūrā tika minēts kā ļoti svarīgs, un kur arī tomēr tie rādītāji līdz galam nav ideāli, ir šo padomu iesaist politikas veidošanā, ja politikas izstrādes procesā ir tikai dažas padomas, kuru ziņojam pēc tam skata valdībā. Tāpat tās arī, ja mēs skatāmies uz to pilnvarām, tātad pavisam nedaudzām padomēm ir tiesības, ja tam ir tiesības tātad izteikt politiska rakstura priekšlikums, ja dot slēdziens par kaut kādiem politikas plānošanas dokumentiem. Nu, tomēr šī loma būtu jāpastiprina šī te padomē, lai tās varētu aktīvāk piedalīties nacionālajā politikas veidošanas procesā.
Tā kā nu, uzlabojam visās manas pieminētajās jomās, funkcionālā autonomija, vairāk resursi, lielāka iesaiste nacionālās politikas formulēšanā noteikti varētu palielināt padomu lomu produktivitātes un konkurētspējas paaugstināšanā. Noslēgumā gribētu aicināt jūs domāt par produktivitātes tālāku attīstību Eiropas Savienībā. Tā dod mums ekonomisko, vides, makroekonomisko stabilitāti. Taču tas, ka mēs atliekam aiz ASV, darbspēka produktivitātes ziņā kopš 90. Gadiem noved pie vājākas produktivitātes un mazāk investīcijām. Arī mēs mazāk ieguldam zinātniskajās izpētēs un izstrādēs. Ķīna šai ziņā ir jau aizsteigusies priekšā, un tas norāda uz to, ka mūsu ilgtermiņa produktivitātes šķēršļi, inovācijas šķēršļi tikai turpinās pastāvēt. Esam aicinājuši arī valsts cīnīties ar šīm problēmām. Digitalizācija, zaļināšana un ģeopolitiskās problēmas tam pa virsu vēl ir nākušas klāt, kas vēl ir apgrūtinājis tirdzniecību un investīciju piesaisti, lai paaugstinātu savu konkurētspēju. Un padoms, darot savu darbu, jau arī palīdz, kā, teiksim, saprast, kā dažādi procesi ietekmē produktivitāti un kā ar politiskiem līdzekļiem tātad risināt šos te jautājumus, kas būtu jāizdara. Bet nu, pēdējos 7 gados tātad mēs tomēr redzam, ka ir nepieciešams paplašināt šo te padomju tīklu, tam ir jābūt autonomākam no valsts pārvaldes iekārtas un jābūt aktīvākam iesaistītājam arī politikas veidošanam. Tas varētu uzlabot šādu padomju efektivitāti un ļaut attiecīgi koncentrēties vairāk uz konkurētspējām. Es ceru un Eiropas Savienība kopumā ceru, ka šai ziņā nebūs jāgaida ilgi. Gribētu jums pateikties ar to, ar uzmanību un novēlēt interesantu atmetu dienas diskusiju. Paldies, Geraldīne, par in-depth analysis, very comprehensive on Europe lagging behind the US in terms of productivity challenges. As the floor is open for questions, any questions from the floor? I don't see the raising hands, but maybe I can ask you. Well, I have one comment and one question. The question is on the substance. You mentioned that European Union is lagging behind the US because the US has advantage in energy costs, which is clear. True. But it seems to me that the US has another advantage, namely, according to their Inflation Reduction Act, they have also subsidized ASV inflācijas samazināšanas likumu, viņi arī turpina subsidēt dažādas ražojošās nozares. Kas nozīmē, ka Eiropas uzņēmumiem līdz ar to tā konkurētspēja ASV tirgu ir zemāka. Kā jūs prognozētu, kā jūs raksturotu to nākotni tieši, ja mēs runājam par tirdzniecību starp Eiropas Savienību un ASV? Ņemot vērā šī brīža gan politiskās neskaidrības, jo šobrīd nav skaidrs, kāds būs ASV vēlēšana iznākums. Kopumā kādas jums ir sajūtas, kā jūs prognozētu to nākotni vai mūs sagaida? Nu, teiksim, tālāk šķēršļi, kas tiks uzlikti Eiropas uzņēmumi ASV tirgu, vai tomēr būs mēģinājumi, teiksim, šādus šķēršļus mazināt? Paldies par jautājumu. Jāpiekrīt, ka ASV ir pieņēmusi inflācijas mazināšanas likumu tiešām visi, līdz ar to šobrīd uz šī pamata arī salīdzina Eiropu un ASV. Taču šajā diskusijā mēs bieži vien aizmirstam to, ka Eiropas Savienība bija pirmā, kas patiesībā uzsāka šādas subsīdiju piedāvāšanu un grantu jeb dotāciju piedāvāšanu saviem uzņēmumiem ekonomikai caur atjaunošanās un noturības mehānismu, kur tika piedāvāt gandrīz 800 miljārdi tātad Eiropas ekonomikai atbalsta formā, un man ir bijis liels gods arī piedalīties tātad šī te mehānismi dažādu pasākumu arī izstrādē.
Un es līdz ar to zinu, ka 40% tātad no šiem te līdzekļiem aizies uz zaļo transformāciju, jeb zaļināšanu, tur gan inovācijās, tādās, kad arī, teiksim, tur dotācijas būs arī lauksaimniekiem. Tā kā, ja mēs runājam par to, ko ASV ir izdarījuši, neaizmirsīsim, ko Eiropas Savienība ir paveikusi šajā jomā. Mēs arī esam atbalstījuši savu ekonomiku, mēs esam arī padalījuši tātad šos te valsts atbalsta nosacības, ir daudz elastīgāks, lai Eiropas dalība valsts varētu atbalstīt savus uzņēmumus. Daudz dalība valsts arī ir izmantojušas iespēju atbalstīt uzņēmumus, kuriem ir problēmas ar augstajām energo cenām. Un mēs apgalvojot, ka ASV šīs te energo cenas ir zemāks, neaizmirsis arī to, ka mēs esam mēģinājuši šīs energo cenas Eiropā mazināt. Tātad tas ir radījis milzīgs spiedienu uz dalību valstu budžetiem. Un šeit, protams, arī cena ir ļoti svarīgs faktors, tātad, lai gan patērētāji, gan arī tirgus būtu, teiksim, tāds disciplinētāks. Ja mēs runājam par mūsu attiecībām ar ASV, ASV mums vienmēr būs viens no svarīgākajiem tirdzniecības partneriem savienībai kopumā, līdz ar to mērķis vienmēr būs turpināt, padziļināt mūsu attiecības sadarbību. Es nedomāju, ka šeit mēs varētu runāt par kaut kādām domstarpībām ar šī brīža prezidentu vai nākamajiem prezidentiem. Protams, mēs ļoti rūpīgi sekosim tam, kas notiks pēc vēlēšanām, jeb kas notiks ar vēlēšanām ASV. Cerams, otrā pusē ASV mums tomēr būs partneris, ko mēs varēsim paļauties zaļā kursa ziņā, zaļās transformācijas, zaļināšanas ziņā. Protams, mēs vienmēr uztraucamies, ka mainoties ASV administrācijai, ASV varētu pēkšņi, teiksim, atkāpties no kaut kādiem solījumiem attiecībā uz zaļināšanu. Tas, protams, varētu radīt lielas problēmas, jo Eiropas Savienība, kas šobrīd, kas saka, ir šī te procesa līderis, zaļināšanas līderis, ja mums nebūs partneri, tad ASV, tas būs daudz grūtāk, teiksim, arī šos jautājumus popularizēt kopumā pasaulē, tātad, jo zaļināšana, protams, ir paredzēta mums visiem, visai planētai, tādēļ mums, protams, ir nepieciešams iedzīvotāju atbalsts, lai mēs turpinātu tātad šos diezgan dārgos, jāsaka, zaļināšanas pasākums un mūsu arī citi partneri pasaulē, teiksim, arī mūs atbalstīt, nevis, piemēram, pārslēgt uz kādām citām aktualitātēm. Nu, ceru, ka tomēr vēlēšanas būs mums labvēlīgas un pēc tām nekas nemainīsies un nākamā ASV administrācija neatteiksies no saviem zaļināšanas soļiem. Tā es atbildētu uz jūsu jautājumu. Paldies par atbildi. Es arī solīju komentāru jums. Es tiešām esmu ļoti pateicīgi jums, ka jūs pieminējāt Latvijas produktivitātes ziņojumu savā uzrunā, savā prezentācijā. Kā allaži, mēs, protams, nosūtīsim arī mūsu ziņojumu gala redakciju, kad tā būs gatava. Otram kārtām gribat arī pateikties par to, ka jūs pievērsāt mūsu uzmanību tātad nepietiekamā finansējuma problēmai, jo mums nav tātad šī te bāzes finansējuma, pamatfinansējuma, tas arī nozīmē to, ka faktiski mūsu ziņojums tiek izstrādāts, nu, izmantojot mūsu kas akadēmiskos resursus, kas, protams, ir ierobežot. Nu, un trešais komentārs tāds, paldies par to, ka jūs mums dzēvāt tādu plašāku ieskatu tajā, ar ko nodarbojās cits Eiropas Savienības valstu produktivitātes padoms. Tiešām mēs vienmēr ar prieku mācāmies no citu pieredzes un ir līdz ar to ļoti vērtīgi arī piedalīties šajā kontaktu tīklā, kopējā tīklā, kur mēs arī ļoti aktīvi piedalāmies un nākotnē. Nu, mēs sagaidām, ka būs tāda plašāka doma apmaiņa par, teiksim, tādiem starpnozaru jautājumiem ar citām dalību valstīm, lai mēs varētu, teiksim, nu, identificēt tos jautājumus, kas mums ir kopīgi, nevis, teiksim, konkrēti atšķirīgi dažādām dalību valstīm, lai mums būtu tādi kopīgi jautājumi, pie kā Eiropas Savienība kopumā varētu tālāk strādāt. Paldies jums par jūsu uzrunu un turpināsim, es saku, sazināties ar jums. Jā, es ar lielāko prieku piedalīšos arī nākotnējos pasākumos. Paldies, novēlu jums interesantu konferenci.